Labvakar visiem klātesošajiem. Mani sauc Ingus Valtiņš. Es esmu Latvijas Bankas licencēšanas pārvaldes. Pamatā nodarbojos licencēšanas jautājumiem dažādu tirgu dalībnieku. Ja, un viens no maniem ikdienas darbiem arī saistībā ar krāpšanas izpēti un darbojos arī krāpšanas apkarošanas darba grupā, kurā mēs analizējam dažādus krāpšanas paternus un situācijas, kas mums notiek ikdienā. Un šodien es jums pastāstīšu par kopējām tendencēm, kas pašlaik ir aktuālas Latvijā. Parādīšu arī populārākos krāpšanas veidus, kuriem var saskarties, no kuriem, nu, kā teikt, uzmanīties. Un tas, ko vēl darīšu, mēģināšu, kā teikt, ieslēgt tos sarkanos karodziņus, kuriem būtu jāparādās, kad jūs saskarties ar krāpniekiem. Un jums kā pasniedzējiem varbūt būtu arī zināt, kas ir naudas mūlis, par to lomu, jo pašlaik pēdējā laikā ir ļoti aktuāli jautājumi saistībā tieši ar naudas mūļiem un jauniešu vidu. Un duši vien pats pēdējais un duši vien pats svarīgākais ir, kā rīkoties, ja atpazīst krāpniecību, jo tas, ko stāstīja mani kolēģi iepriekš, vairs nav nozīmes tam, ja jums vairs nav naudas, ja jūs nevarat neinvestēt, neieguldīt, ja krāpnieku visu atņēmuši. Tātad, šeit ir neliela statistika, kura tiek apkopota Finanšu nozares asociācijā un kuru sniedz četras lielākās bankas. Un pēc šīs statistikas, kāpēc es jums gribu parādīt, jo šī ir svarīga tāpēc, lai jūs zinātu, kāpēc šis jautājums ir tik aktuāls. Un šeit mēs redzam, kam īpaši gribu pievērst uzmanību, skaitam. Ja 2003. Gadā pagājušā gada ir izskatāta 13 miljoni, kas ir gan pusotri miljoni vairāk kā iepriekš, tad mēs redzam skaitu tieši šajās pozīcijās, kad novērst šo, nu, pagājušo gadu izdevies gan visās pozīcijās vismaz divreiz vairāk gadījumu. Ja? Ja bankas un drošības iestādes nebūtu strādājuši, ja, tad principā būtu vēl krietni sliktāka situācija, kāda ir pašlaik. Un šī visa statistika ir pieejama Finanšu nozares asociācijas mājaslapā pa gadiem, un tur var redzēt arī to kāpošo tendenci. Es neiešu droši vien dziļāk taisa cipros, bet svarīgi ir šie skaitļi, kas ir pagājušajā gadu, aizpagājušajā gadu, un kā esam cīnījušies pret krāpniekiem, un nu, novērsuši šo situāciju. Šodien vēl pievērsīšos principā trīs lieliem krāpšanas virzieniem – telefonu krāpšanu, investīciju krāpšanu un citu veidu krāpšanu. Un zem telefonu krāpšanas pamatā apakšā ir, kā teikt, dažādi zvani, kurus mēs saņemam. Es pieļauju, ka lielākā daļa no jums arī saņēmuši zvanus gan no aģentiem, gan no policijas, kuri liek rīkoties. Un principā tad mazliet dziļāk paranalizēšu to, kāda izskatās telefonu krāpšanas zvani. Apakšā pēc būtības visur ir sociāla inženērija, kas balstīta uz cilvēku, kā teikt, savu veidu apmuļķošanā un tā tālāk. Otra ļoti liela grupa ir investīcija krāpšana. Ja tā var teikt, tā ir stabila kā klinti iekalta, jo gadu no gada mums ir ļoti grūti samazināt šo skaitu. Investīcija krāpšana ir, kā teikt, mazliet tāda slēptāka kā telefonu krāpšana, jo investori, nu šie baņķieri saucamie, ja, uzmeklē investorus pa kluso, ja, viņi it kā reklāma palīdzība, bet investīcijas šie investori sāk veikt nu, neapzināti un klusi, un neviens par to nezina. Un šeit figurē, pieņemsim, tur nav tikai investīcijas, tur ir arī, protams, investīcijas ārzonu uzņēmumiem, ir dažādi viltus kredīti, kad jums, pieņemsim, jūs piedāvājums paņemt ātrāku kredītu, un pat jums jāsamaksā priekšapmaksa, lai dabūtu kredītu, nu, 2-10%, ja. Jūs naudu pārskaitāt un nesaņemat nekādu kredītu, ja. Un arī dažādas komisijas maksas, dažādi nodokļi, un zem investīciju fraudu krāpšanas mēs izzīmējam arī šo romantisko krāpniecību, kas arī savā veidā tiek nauda dalīta pa labpakreiz. Un zem cita veida krāpšanas šeit ir ļoti, ļoti liela grupa, kurā iezīmējās preču krāpšana, tie dažādi nu, karšu darījumi, karšu krāpšanas pa preču pirkumiem, arī šī jūsu banka IBAN konta samainīšana, pieņemsim jums atsūt rēķinu, it kā jūs tirgotājs, bet pašā laikā rēķinā ir iekšā cits IBAN numurs, un bankas pašlaik nepārbauda sadarību ar konta īpašnieku. Un
un konta īpašnieku nosaukumu, konta numuru un kā rezultātā nauda aiziet krāpniekiem. Arī tas ir diezgan populāri, arī ziedojumi, mantojumi, dažādi bagātie prinči no Emirātiem, ja, vai kādi saslimuši cilvēki, kuri ir uz gultas slimnīcā un viņi meklē, kam atstāt mantojumus. Ja. Un vēl liela grupa, kas iedzina citu veidu krāpšanas, ir tie saucamie phishings, mishing un šādi gadījumi, kur kāds mēģina no jums izpikšķerēt vai no jūsu personīgo informāciju, vai visbiežāk jūsu karšu datus vai jūsu piekļuvi kaut kādai jūsu digitālā identitātei. Un šiem visam apakšā, kā teikt, ir raksturojušais tas, ka tā ir steiga, tūlītēja un tagadēja rīcība. Ja. Jūs neko nevarat atlikt, tas viss jādara tūli un tagad. Ja mēs ejam tālāk, tad es pievērsīšos pa kartiem krāpšanas veidiem atsevišķi. Un telefonu krāpšanā, kā vienmēr, ir zvani no nepazīstamiem numuriem primāri. Kā es minēju, tad iepriekš tad šeit var izmantot arī to saucamo spoofing zvanus. Tas nozīmē, ka krāpnieki nesēž otrā galā telefona līnijā, bet viņi zvana no interneta. Un no interneta zvanot, viņi pieslēdzās, tā var teikt, telefona līnijai pa vidu un ierosina zvanu, kad jūs redzat, ka jums, pieņemsim, zvana jums zināms numurs. Pieņemsim, jūs esat no galvas zinot savus bankas numuru, un krāpnieks var zvanīt, jūs telefonā parādīsies jūs bankas numurs. Tie saucamies spoofing zvani, un tas satur ļoti augstu risku. Ka tādi mums ienāk. Tādas ierobežoti ļoti grūti, un sadarbība arī ar sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisiju tiek domāt risinājumu, kā tos ierobežot. Un telefonu krāpšanas gadījumos parasti ir trauksme. Zvanītājs mums rada trauksmi, kad ir kaut kas ir, vai tūlīt notiks kaut kas slikts, ja jūs nerīkosieties. Ja? Un ja jūs nerīkosieties, tad jūs būsiet zaudētājs. Ja? Nu, tas viss jums tiek pasniegts pāris minūtēs. Jums jāpieņem bieži vien būtiski lēmumi par jūsu finanšu situāciju vai jūsu datu situāciju. Un bieži vien arī notiek dažādi, ja, lai pārliecinātu, ka jūs esat, ka jums zvan īstā persona, tad arī tiek pārjautāt par jūsu iepirkumu, par jūsu pirkumu ieradumiem un tādām lietām. Un pašās beigās, kas rādās tais, kas ir kopējais tais schēmās, tad vienmēr tas, kas jums zvan, cenšas jūs it kā pasargāt. Ja? Tur jūsu kontu, jūsu ID vai jūsu datus vai jebkas, bet viņš ir jūs, it kā jūsu draugs, krāpnieks, kas jūs grib pasargāt. Ja? Bet beigās viņš izmāna ārā šos datus. Mazliet vēl pastāstīšu, kā tas arī notiek. Un tipiski ir tas, ka mēs vienmēr esam līdz šim teikuši, ka ļoti tipiski ir, ka runā krieviski. Ja, es teikšu 97, ja ne par 98% krievvalodīgie, reizēm angliski runājošie, bet jau parādās tendences, kad ir latviski runājošie, kas zvana. Un mums ir zināms arī tas, ka šie zvanu centri atrodas ne Latvijā, bet viņi pamatā atrodas Krievijā un Ukrainā. Un vairāk centri jau ir sadarbība policija aizvērti. Ja mēs paskatāmies tālāk, kā tad tieši strādā telefonu krāpnieki, jā, tad viņi visbiežāk uzdodas par policiju, kad jums zvana tāds un tāds inspektors. Ja mēs paskatāmies policijas mājaslapā, tādu inspektoru mēs arī varam atrast. Viņi bieži vien arī zvana uz WhatsAppu, uz parastiem numuriem. Jums WhatsApp atsūtīs dažādas viņu apliecības, izmeklēšanas protokolus, aizturētās personas, tos profilus, tā rīcība, viņa puse diezgan pārliecināta. Jā. Un viņi arī stāsta, runā profesionālā valodā, kā to lieto izmeklētāji, bankas darbinieki. Un tas priekšstats vienmēr ir ļoti, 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 ļoti pārliecinošs. Ja. Un tiklīdz jums rodās mazākās šaubas, tad bieži vien ir piedēto metodi, kad viņi saka, es jums pārslēgšu pie kolēģi, kas zina šo jautājumu detalizētāk, vai pie kāda augstāka priekšnieka, un tālāk viņi nodot to stafeti citiem. Lai tikai jūs neuzdodot konkrētas jautājumas, tiktu apvārdot. Un vārds pa vārdām beigās jums lūdzu jūs pieņemsim identificēt, jūs neko slikti nedomādams, it kā neatklādams savus kodus vai paroles, ja jūs sevi identificēt telefonā, ievadot Smart ID pieņemsim, ja, un beigās jūs esat pieļāvis, ka ir krāpnieks jūs internet bankā. Tā ir ļoti tipiska rīcība, kā tas notiek ikdienā pēc šiem telefonu krāpnieku zvaniem, kas uzdodas par banku vai par uzraudzības iestādi, ja, un kuri grib pasargāt jūsu kontus.
Ja mēs šeit redzam tālāk, tad šie reāli gadījumi, kas ir fiksēti vienā pusē vairāk, ir ārvalstu numuri, kas ir ienākuši mūsu iedzīvotājiem, otrā pusē latviešu, nu, Latvijas valsts kodu. Un bieži vien ir tā, ka, nu, kā teikt, tie zvanītāji ļoti, ļoti intensīvi zvana vienam cilvēkam, ja, kamēr viņš paceļ, ja, vai nepaceļ. Ja, un tur parādās dažādi numuri, jo zvana no dažādiem, kā teikt, no dažādām it kā iekārtām no to pašu internetu. Un šie abi gadījumi bija, kad vienā gadījumā bija zvanīts no Google par to, ka kāds pieslēdzies jūsu kontam un tūlīt nozags jūsu datus. Un otrs gadījums, kad ir pieslēgts, kad datu aizsardzības iestāde zvana saviem klientiem. Jā. Tā kā arī tādi stāsti, kas uzdodas par šo krāpnieku situāciju. Un vienmēr ir jāatcerās, ka pieņemsim, ja jūs pats neesat pieteicies, nezinu, tajā valsts iestādē, tajā policijā, tajā bankā vai, nezinu, kurā iestādē, nu, tad iestāde parasti jums nezvana un nelūdz jūs identificēt vai kādas citas darbības. Tajās situācijās ir, kā teikt, vecā labā ierastā kārtība, ka jums nosūta ierakstīt vēstuli vai citus sūtījumus, kādas mums valstī ir paredzēti, ja, lai jūs, piemēram, pasaukt uz iestādi vai kaut kādā veidā jūs aizsargātu. Bet nekādā veidā caur telefonu zvaniem. Ja jūs pats esat zvanījis, ok, tad banka var atzvanīt, ka jūs esat interesējies par kaut ko un jūs tad varat veikt visādas darbības. Bet pirmais ir tas, ka bankas nezvanīs un nelūks jūs sevi identificēt. Pārējiem pie nākamās lielās grupas tad ir ieguldījumu krāpšana, un tā ir raksturīgi ar solījumiem, mega solījumiem par augstu peļņu, ar vai bez riskiem, ja, tad vienmēr tas ir kaut kāds karsts piedāvājums, iekšā informācija, kuru šis krāpnieks piedāvā tikai jums, un jums ir jārīkojas tūliņ un tagad. Ja jūs to nedarīsiet, jūs zaudēsiet, un ja jūs tur atsakāties to darīt, tad bieži vien krāpnieki kļūst agresīvi un sāk pat lamāties, un dažādi rupi uzvedas, lai tikai jūs nu, pārliecinātu, ka tā var nopelnīt, bet ne jau bankās, bet pie šiem, kā teikt, labiem un ienesīgiem brokeriem to izdarīt. Un vienmēr, kā akmenī kāds atkal var teikt, ka darbojas bez licences. Ja jūs dziļāk papētat šo situāciju, tad nekad šiem ieguldījumu krāpšanas subjektiem nav licences. Ja, ja viņi ir labākā gadījumā reģistrēti kaut kādās Indijas okeānas salās, ja, kur neviens viņus neuzrauga vai kaut kur tā, tad varbūt viņi var uzrādīt reģistrācijas apliecību, bet viņi nav reģistrēti. Un bieži vien viņi spekulē ar to, ka darbojas liela uzņēmuma vārdā, pērk akcijas, zeltu, jā, piesauc zināmus uzņēmumus, bieži vien arī piesauc Latvijā zināmus, kā teikt, personas, arī reklāmās izmanto gan prezidentus, gan investīciju fondu vai banku vadītājs, un tās reklāmas ir gan statiskas, kas nekustās, gan tādas, kas iet YouTube, kur bildes mainās, bet teksts tiek runāts virsū pamatā krievu valodā. Un kā tad strādā investīciju krāpnieki? Tad viss vienmēr sākas retāk ar zvanu, ļoti reti ar zvanu, bet viss sākas ar vilinošu reklāmu. Ja, tad, kad jums ir iespēja nopelnīt, vai ir atklāt kaut kādā veiksmes formula, algoritms, ja, kas ļāvis vienam vai otram gudriniekam, kā teikt, īsā laikā kļūt stāvus bagātam. Ja, un tādas reklāmas mēs redzam soctīklos dažādos, ja, un kur tik mēs tādas neredzam. Un viņas parādās īslaicīgi, bet pēc tam atkal pazūd un atkal parādās. Un bieži vien šie brokeri zvana ieguldījumu biržu vārdā, ja, vai brokeru vārdā, un reklamēs jau, kur ir paši labākie un tā tālāk. Un kādas notiek praksē, tad it kā jūs pārliecina par to, ka viņi ir licencēti, par to, ka viņi ir veiksmīgi, un vienmēr viņi piedāvā sākt mazām summām, nezinu, 100 eiro, 200, jā. Jūs ieskaitot naudu viņa norādītajā kontā, kas, principā, vienmēr nesakrīt ar to, kas ir viņu it kā firmas nosaukums. Un viņi parāda arī to investīciju peļņu kāpumu, un jums viss liekas reāli, ja tie grafiki, un viss jūs redzat, ka jūs īsā laikā esat nopelnījis jau būtisku pieaugumu. Ja. Un ir bijuši gadījumi, kad arī ļauj izņemt summas, lai ievilinātu lielākos tīklos, ja, un tā tas viss turpinās, kamēr persona maksā iekšā naudu. Un, principā, katru nedēļu tiek ieskaitīta minimālā summa, tad tā summa aug, ja, ko tur spēlēties mazām summām, ejam uz tūkstošiem un tā tālāk. Un ir bijuši gadījumi, ka cilvēki iztērē visu savu naudu, pārdo īpašumus, aizņemās kredītus un iekrīt milzīgas slazdos.
Investīcija krāpniecībā ir ļoti raksturīga tas, ka šie krāpnieki mēģina pieslēgties jūsu iekārtām ar AnyDesk vai līdzīgām programmām un palīdz it kā jums veikt šīs investīcijas viņu izdomātajos šajos grafikos. Bet nu, AnyDesk ir ļoti bīstama programma, jo jūs dūdat pilnu piekļuvi jūsu iekārtai, un ja jūs ejat savā internetbankā, viņi arī redz visu, kas ir jūsu internetbankā, un ir bijis tādi gadījumi, ka krāpnieki arī jūsu vārdā paņem kredītus jūsu kontā, un tad no jūsu konta pārskaita paši sev. Un, protams, šī nauda, es teikšu, lielākajā gadījumā nav atgūstama, jo viņi ir aizgājuši ļoti tālu pa kripto, bieži vien pa kripto pakalpojumu sniedzēju ceļu. Ja mēs paskatāmies šeit tālāk, tad šis šāda veida reklāmas, ja līdzīgas ar aprakstiem pa vidu izmanto krāpnieki, ja, kur ir dārgas mašīnas, nauda, mājas, ja, kurā tad aicina vai stāst, ka kāds ir nopelnījis milzīgu naudu. Un apakšā ir links, kur jūs uzspiežat, ievadat savu e-pastu vai tālruni, un īsā laikā jums jau zvana kāda persona. Un šī arī ir ļoti man mīļa reklāma, kurā var redzēt, ka persona, kas ir bijusi Latvijā, ka personai jāsāka 250 eiro, ja, un mēnešu laikā ja viņi tiks pie vairākiem tūkstošiem eiro. Un no šādas reklāmas pamata diezgan daudz cilvēku arī iekrita. Un šādi principā parādās tie grafiki, kurus mēs redzam, kuru krāpnieki jums rāda dažādu peļņu atspoguļojumu vai pieaugumu, un no kura tad jūs arī varat secināt, kas tad jūsu it kā investīcija kontā notiek vai nenotiek. Un šeit pie šī slaida droši vien gribu pateikt, ka, ja jūs strādājat ar oficiāliem brokeriem, tad vienmēr jums ir redzams, kur viņš ir licencēts, kāda viņa licence, kur viņš ir uzraudzīts, cik ilgi viņš darbojas, kas ir pārstāvi. Tā visa informācija ir pārbaudāma. Un pirms investīcijām jūs noslēdzat, kā teikt, īsti investīcija līgumu, kurš jums ir jāapstiprina jūsu parakstu vai kādam citiem autentifikācijas līdzekļiem, un arī jūs varat pārbaudīt šos pārstāvis, kas no otras puses parakstā un dažādu šādu veidu apliecinājumu. Un parasti šie licencētie brokeri arī nekādā veidā nav agresīvi. Viņi neizmanto WhatsAppus, Skype'us, ja nezvaņ jums 8:00 vakarā un nestāst par veiksmīgām investīcijām. Un brokeri, kas ir vai bankas, kas sniedz investīciju pakalpojumus, parasti arī skaidro par riskiem, kas nāk līdz investīcijām, vērtē jūsu piemērotību, un neveicina pārmērīgi ieguldīšanu. Ja? Krāpnieki tieši pretēji jūs aicina pārmērīgi ieguldīt, aizņemties un tā tālāk. Un arī pie licencētiem brokeriem jūs vienmēr varat izņemt ārā jūs ieguldījumus vai savārāk ar tiem rīkoties nekā pie krāpniekiem. Ja mēs paskatāmies tālāk, tad cita veida krāpšana, nu šeit ir milzīga, kā teikt, buķete, un ko arī visbiežāk, ja jūs spējat atšifrēt telefonu krāpšanu, spējat atšifrēt investīciju krāpšanu, un tajā neiesaisties, tad cita veida krāpšana bieži vien ir ļoti izaicinoša, jo tā ir saistīta digitālo vidi, digitāliem pirkumiem, ar jūsu ieradumiem sociālos tīklos un tā tālāk, vai dažādas loterijas, ja, kur jums kāds, nezinu, teleoperators vai kāds veikals pēkšņi piedāvā, ka jūs esat vinnējis, jums tikai kaut kādas darbības jāizdara, un vai arī šie phishing, smishing e-pasti par sūtījuma vai adreses neesamību, ja, kas tik tur vēl nebūs jādara. Pastāstīšu par to tālāk. Un ļoti bīstama situācija, kas veidojas pašlaik ir digitālajiem akiem, Google Pay, Apple Pay, kur krāpnieki izmanās pielietot vai krāpnieki izmanās pievienot viņu pašu šiem aciņiem jūsu digitālās, nu, jūsu kartes, maksājuma kartes, un tad viņi nevis pirkumus veic ar jūsu karti, bet ar savu digitālo maciņu. Un jā, nu šeit milzīgi vienmēr ir steiga, jā, krāpnieki dod jums laiku, labākā gadījumā pāris stundas, kas mums jāizdara, visos šos gadījumos jārīkojas tagad, un raksturīgi šeit ir neuzmanība. Ja mēs paši neizlasām, ko mēs uzspiežam, kur mēs ko ievadam, un ātrāk vai vēlāk mēs nonākam kritiskā situācijā. Un viens no atslēgas punktiem ir tas pats stingrās autifikācijas rīks, ko piedāvājums banka, piemēram, Smart ID Latvijā ir populārs, un Smart ID arī pēc mūsu ierosinājumiem ir sācis publicēt paziņojumus, ja, par ko jūs ievadat šo apliecinājumu. Un tas ir kritiski svarīgi. Ja jums šķiet, ka jūs
sevi identificējat, nezinu, latvija.lv mājaslapā, bet patiesībā jūs varbūt tajā brīdī krāpniekam iedod piekļuvi jūsu internetu bankai. Tā kā ir ļoti uzmanīgi jālasa. Paskatāmies tālāk, šeit ir reāli piemēri, kas tikko ir cirkulējuši Latvijas vidē, iespējams dažus no tiem esat redzējuši. Pirmais piemērs ir par to, ka jūs esat vinnējis loterijā. Bite, jūs saņemat ēpasti, ja, kur bite jūs apsveic, un pēc tam jums ir tikai jādara pāris darbības, lai šo ēpastu saņemtu. Un arī LMT vārdā bija, arī, kad dažādas loterijas, un jums ir tikai jārīkojas, un beigās krāpnieki palūdz samaksā ar kaut kādu maksu, vai jūs identificēt, ja? Un abos gadījumos jūs ievadat bankas lietotāju numurus, personas kodu un identificējat sevi. Un otrā pusē krāpnieks ar digitālo pratību robotiem nozog jūs datus un iekļūst jūs internetu bankā. Un tā jau tālāk ir tā tehniska lieta, kā ierosināt maksājumus un veikt jūsu vārdā maksājumus. Tā kā esiet uzmanīgi arī no loterijām un neveiciet šādas maksājumus vai neidentificējat sevi. Ja tomēr to darat, tad sakojat līdzi šeit augšā, var redzēt, kad, vai šeit apakšā, ja, kas tad tie pa e-pastiem vai kas tie par pakalpojumu sniedzējiem, kas principā nesakrīt ar ne LMT, ne Biti, ne kas tam līdzīgs. Mēs varam redzēt arī tālāk šīs smishing SMS, kur ir arī par Latvijas pastu, dažādas paciņas, un vēl pēdējā laikā aktuāli tas, kad darba sludinājums. Piedāvā, piemēram, bankas, meklē darbiniekus vai kaut kādi, principā jebkādi subjekti meklē darbiniekus, vai jums sāk runāt un diskusijas laikā tas pakalpojums nedzies, bet mums ir jūs jāidentificē, lai mēs identificētu, mēs jums nosūtīsim to smart ID kodu pēc pieprasījumiem, ja, un tad beigās jūs atkal savadat iekšā smart ID un iekļūst krāpnieku. Krāpnieks lazdās, lai gan te pašā laikā esat tikai mēģinājis tikt pie darba sludinājumiem. Tāpēc vienmēr ir jāskatās gan šie linki, ko mēs spiežam, kas nāk no dažādiem piegādātājiem vai kurjeriem. Ja, un arī šeit jāskatās, ir, kur jūs vadat iekšā tos apliecinājumus. Un šis ir viens no reāliem piemēriem, kas notiek, kad jūs uzspiežot šo linku, kas ir SMS, jums parādās gandrīz visas Latvijā lielākās bankas. Jūs uzspiežat viņam Svedbanku, tālāk parādās ļoti tipiski lodziņi. Jūs tikai sevi identificējat lietotāju numurs personas kods, pievienoties, ja, PIN 1, un principā aizmugurē šim lodziņam aizmugurē krāpnieks tiek jūsu bankā. Tikmēr jums uz ekrāna parādās rimbulītes, kas griežās, tad atnāk arī PIN 2 pieprasījums, un ja jūs to neizlasat un apstiprinat, tad krāpnieks ir autorizējis jūsu vārdā maksājumu. Un arī šeit ir pieejama klāt ļoti skaisti lietošanas noteikumi. Es teikšu, viss ir ļoti pārliecinoši, tikai tas, ka tas nav reāli, bet tie ir krāpnieku darbības, jo arī varam skatīties augšā pie ēpastu, gan ļoti svarīgi ir tas, kas parādās šajā smart ID apliecinājumā. Un pēdējā laika tendence, kas parādās, ir pilnīgi traka, kad krāpnieki prasa bankas drošības, kad atmaskot negodīgi bankas darbinieku. Un krāpnieki pārliecina iedzīvotājus, beigās izņemt naudu, skaidrā naudā, atdod policijas it kā darbiniekam vai kādam bankas iekšējā drošības darbiniekam, kas aizturies negodīgo bankas darbinieku, kurš šīs laika ir centies izkrāpt iedzīvotājus. Un ir bijuši pilnīgi traki gadījumi, kur izņem vairākus tūkstošus sārā, iztukšo visus kontus un atdod naudu krāpniekam tuvākajā, nezinu, benzīntankā. Ja? Un krāpnieki arī rīkojas ļoti pārliecinoši, uzrāda arī izmeklēšanas protokols, policistu apliecības un tā tālāk. Bankas par šo ir informētas un arī cenšās cīnīties, lai pārliecinātu tos iedzīvotājus, kas šādi rīkojas, ka tomēr bankas rīkojas iedzīvotāju vārdā, nevis cenšas viņus apkrāpt. Ja mēs pieskaramies naudas muļiem, tad jā, 16 gadnieki vai studenti, skolnieki, kas ir, ja, viņi principā tiek pakļauti mūsdienās ļoti bieži naudas muļu riskam, tīpaši tādi, kuriem ir karte, individuāli konts. Un bieži vien šie viņi tiek piesaistīti, jo ir lūgums palīdziet aizdot karti, aizdot kontu, jo tādām tādai personai nav. Ja, un te šeit ir cerības uz ātru peļņu.
Kāpēc es par to minu? Jo pēdējā laikā iezīmēs ļoti daudz jauniešu, kas iekrīt, un sliktākais varbūt ir tas, ka šeit bankas tādu spēja identificēt, jo, protams, tas ir konta turētājs, un ja persona nespēja paskaidrot, kas pēkšņi tā par naudu ienāk, pieņemsim piekdienas vai sestdienas vakarā, ienāk pāris tūkstoši, un tu pēc kāda brīža es to pašu pārskaitīšu tālāk vai izņemšu bankomātā, un ja tu to bankai nespēji paskaidrot, tad principā šeit tiek ierosināta krimināla lieta ātrāk vai vēlāk, un persona tiek apsūdzētas. Ir arī notiesājuši spriedumi, kas iespaido personu jauniešu tālāk nākotni. Jā, un protams, naudas mūļi ir tāpēc, lai pārvietotu šo naudu, iegādātos kriptovalūtu, izņemtu skaidrā naudā vai transportētu pār robežai. Bet tipiskākais ir izņemt skaidrā naudā, ieskaitīt kontā. Un vērš uzmanību, ka šeit apakšā redzams links, varbūt arī daļa no jums redzējusi, ir aizliegties paņēmies sadarbībā ar mums uztaisīja ļoti labu redzījumu par naudas mūļiem. Tā kā izglītības nolūkos noteikti varētu kopā skolniekiem vai studentiem šo paskatīties. Un tūt jau tuvojos beigām, kā tad sevi pasargāt, tad es teikšu, šeit ir svētā trīsvienība, jā, trīs soļi, kas ir jāveic, ir, ja jūtat, ja nu, kaut niecīgās aizdomas, ka nav kaut kas labi, vai jums pēkšņi zvana kāds un saka, ka viss ir slikti, apstājieties, pārdomājiet, parunājiet ar radiniekiem vai kādiem, vai ko te uzzināt uz banku pats un paši un uzprasat, vai kas te notiek vai nenotiek. Ja? Un ja viss būs kārtībā, tad arī banka apliecinās, ka viss ir kārtībā. Vai kopā radiniekiem var kopīgi pārrunāt. Ja? Un otrais noteikti pārbaudīt. Ja? Gan jums zvana policija, banka vai tai pašā ieguldījuma dažādās veidos pārliecinieties vai tas tiešām ir licencēts dalībnieks, vai tā tiešām ir banka. Vai jūs redzat superlabu piedāvājumu internetā, vai superlabas, nezinu, preces par izcilām atlaidēm, jo citos veikalos jums maksā 5 dārgāk, un jūs redzat lētāk, tad tomēr arī vērts aprunāties, vai šeit apakšā neslēpjas kaut kāda krāpniecība, vai tie paši linki, kas parādās, viss ir jāpārbaud. Un beigās ir sevi jāizsargā, sazinoties, piemēram, ja jūtat, kad ir jau notikusi krāpšana, vai tūlīt notiks, ir jāpārtrauc darbības, jāsazinās ar savu banku, jābloķē savus piekļuves, kodi un tā tālāk. Un pašās beigās, ko vēlos norādīt, ir, kā samazināt krāpniecības risku, tad šeit arī ir uzskaitīti galvenie punkti, kas ir ļoti svarīgi, lai samazinātu krāpniecības risku. Un es domāju, ka lielākā daļa no jums jau zinu šo uzskaitījumu nedalīties ar informāciju, rūpīgi pārbaudīt saturu. Un viens no būtiskākajiem ir tas, ko es gribu šeit minēt, ir pirms jūs veicat kaut kādu autorizāciju, vienmēr jūs autorizācijas rīkos lasīt, vēlreiz lasīt, par ko jūs šo informāciju ievadat. Ja? Jo tieši tāpēc tas ir domāts, vai ievadat informāciju, ka pieslēdzaties internetbankai, informāciju par maksājumu veikšanu, ja, ātrāk vai vēlāk jums informācija parādās un kodu vadiet tikai tad, kad esat pārliecināti to darīt. Tas laikam no manis arī viss. Ja ir kādi jautājumi, lūdzu. Paldies, Ingus. Es domāju, uz pāris jautājumiem, kas čatā izskanēja, tu jau atbildēji. Bet vēl tāds jautājums ir, vai tu vari iemest acis čatā viens. Mūsu klausītājs iemeta ziņu par to, kas ir tieši noticis tavas prezentācijas laikā. Vai tu varētu apstiprināt, ka tā ir krāpnieciska īziņa? Nu, es domāju, ka te vajadzētu uzprasīt visiem citiem klātesošajiem, vai viņi var apstiprināt, ka tā ir krāpšana. Es domāju, ka 99% mums pateiks, ka tā ir krāpšana. Jā, un vismaz pēc tā koda, ja, kas tur ir, varat uzspiest arī tālāk apskatīties, kur jūs aizvedīsiet, tikai divu dēļ nevedēt iekšā nekādas jūs bankas iniciālas vai kā, ja. Bet vismaz pēc šīs attura izskatās, ka tā ir krāpšana. Šādas SMS ceļo krustām šķērsām masveidā izsūt Latvijas iedzīvotājiem un kāds uzspiež un bieži vien steigā nejaušībā arī ievada kodu, nedomājot, ka tā ir krāpšana. Tikai sevi identificējot pret kaut ko, ja jūs nododat datus krāpniekiem. Ja? Nu, šis izskatās. Es droši vien nespiest un tur neko nevadīt vairāk tālāk iekšā. Es atļaušos piebilst šim cilvēkam, kuram atnāca tas seminārā, tā ir Alise, ja? Nebaidieties, nākamā dienā jums atnāks uz e-pastu, nu neko nevariet vaļā SMS-ā, tiešām neko nespiediet, nekādus podziņus, neko ignorējiet.
Man arī tāds nāca, es vienkārši viņu ignorēju. Un patiesībā, paldies Ingus Valtiņ, šādas tēmas mums vajadzētu izglītot skolēniem. Mums tad citu čatā arī rakstīja, ka mums derētu izglītot arī pašiem savus skolotājus. Ka derētu ieraksts. Ieraksts noteikti būs, arī prezentācija ar saitēm būs abās formās.